Viena no īpašajām Gunāra Cilinska ekrāna partnerēm bija Olga Dreģe. Abi izcilie aktieri pirmo reizi satikās gultā. Bet viņu draudzība turpinājās visu mūžu. Es pirmoreiz sastapu televīzijas raidījumā Bēglis, kur man uzaicināja tēlot polieti, kas slēp savā gultā bēgli. Un jūs varat iedomāties, man uzreiz ir jābūt ar Gunāru gultas skats. Tad jau bija cita morāla un atkailināt ķermeni toreiz. Tas jau šķita kaut kas tāds, izlaidība, tā liekas. Un tad vēl prasības melns kombinējas, jo bija tikai, man jau toreiz bija tikai tad pašudīti krekliņi vēl, jo tā jau bija, tad bija cits laiks, ka tad jau tā nebija nekas. Un tad es atceros, ka es aizņēmos to apakšveļu melno kombinēju. Tas bija traki ar to gultas skatu, bet arī Gunāram bija neērti. Un es jau esmu rakstījis grāmatā par Gunāru, kad es jau svepstēju ļoti atnākas no Madonas un ar Madonas dialektu. Un es domāju, es aizēju pirmā reize un zināju, ka Gunārs ir līnei dzīves biedrs un slavens aktieris un milzīgs tajā augumā un tās zilās acis un tā. Un viņš uz mani tā vērtējuši skatās tajā un tāds lietišķis un tā. Tas man tā kā tāda drosmi. Sāk tur kaut ko runāt, es dzirdu, viņam pašam ir kaut kāds tāds svepstīts. Es domāju, aha, tad tu arī neesi izlabojis līdz galam to savu brāķi tajā balsī. Un tajā gultā skatos svīst un atvainojas un kaut ko runā man par to, ka viņi ir grūti izgaismot. Viņam degums tāds nepateicīgs, viņš jāgaismo kaut kā no vienas puses un tā. Un es visāds tāds niķis tur noskatos un mācos un cenšos jau. Un vēlāk jau tā reizi ar bunku teica, ka ir bijis tīri labi. Tas kādas.